parasons. Viņam ir skaists oras dziesmas. Un lūzara, tas ir šedevs. Cēs gimnāzijas puikas esi oļģēvis, Dalmans, Gailis, Teņķis, Mikls un brālis, Brūks, Rītis. Cēs fiziskos poļi. Dalmans, Gailis man saka, tas ir brīdums. Pacel pāri man svēt šo roku. Es esmu pirmo reizi mūžā dzirdu brīnumainu skaļu atpaldu. Vigamo mažorā salikumu, uz kur fonu risinās visi tās pēstā dziesa. Pēteris Borisons, Apskeniņš, pavasara jausma, solo Ilona Paņina, diriģē Ilona Blūme, lektora Mārtiņa Klišāna klasa. Lektors Mārtiņš Klišāns. Es nezinu nevienu pasniedzēju, kurš būtu tik mierinies, sismīgi un vienkārši savā izklausmē. Man ir iedvesmojums viņa spiltā personība un lielā muzikālā. Tātad Mārtiņš saka, viņa studēja Ilona Blūme.
6. klasē, es teicu, bibliotēka, tur bija liela auditorija, Jēkabs Vītoliņš un Valentīns Utkins iesmējās. Un iesmējās tādē, ka Rangailis mīlēja atpakaļ. Gan līdz katrā trešā lekcijā, kur mēs cīti gabitējām, runājums par tautas, latviešu tautas tiesu pārkšanu, viņš pēkšņi atkal skaļu un ļoti likni sāka lādēt iedzemību. Saukrams viņu par muļķu un vispār nekādu neiedzību. Nu nāk smiekli Jēkabam Vītoliņam, manam skolotājam, kur tikko esmu beidzis muzikologus. Nāk smiekli arī Valentīna Mūkvīna. Un Mērgājas visu mūsu klātbūtnē, ēzelis kā balsī un iekdams, ārā izdzina viņus no klases. Viņam bija teorija, ka vācu valoda cēlusies tieši no latviešu valodas. Un kad ēzelis apkarojas faktu, ka vācu valoda faktiski ir latviešu izcēlesis. Dīvāns, taču ģeniāls cilvēks, diatoniskās sistēmas atbalstītājs, kur jau Juģāna Andrejs pirmajā putnīcā virzējas norās, teoretiski apraksa, ka latviešu tautas iesmas atverējas un harmonizācijās nav jāizskaita poņkārtais svešu kūra. Jēkabs Grauviņš. Viņš ir liels prātnieks. Manuprāt, viņš ļoti daudz domāja teorijas. Kaut vai par to pašu diatonismu stilu problēmu. Liels polifonis. Pats arī pasniedz polifonis. Mūzikas kritikas, man šķiet Jānis Zālīša, stingrā stīla un prasīguma līdzvērtības. Jēkabs Grauviņš man teica, kad runājām par kritikām, oļvērtību, tas nav vieglas darbs. Jūs nekad nebūsiet labs kritikas. Jo, ja jūs gribēsiet savu kolēģi nokritizēt vai vispār kritizēt, tad visi pārējie kolēģi un arī tas jūsu kolēģis uz jums tik un tā uzmanis. Vēl jūs centīsieties savu kolēģi kaut kā aizstāvēt vai labāk izstāvēt, domādams, ka līdz ar to jūs būsiet sabiedrība vai tam kolēģim ko labāk darīs. Bet tik un tā, ja ne cits, tad tam kolēģim ienaidniekam jūs kļūsiet par ienaidnieku. Pilna mana lāda kritikā. Es nožēlu dažkārt. Bet jau bija par vēl. Jaunākā sīvs jau bija mani nodarbājušas. Tā Jēkabs Grauviņš. Ērķis Ešenbalds. Kas viņam ir no Mērgāja jautā, Orķēts Grāvīts? Viņš dzied kori. Dziedātāji iemaņas līdzīgi Emīli Mērgāja. Viņu vārdu padzīja tālāk, un viņš liels lietas dar un darīs. Savā laikā ar viņš līdzi saudzina teica, bez pianismu komponists neiznāks. Mācieties un jāzēt mītot un vēlēt palīt. Jūs dzirdēsiet trīs latviešu tautas dziesmas. Pirmā būs Jēkabs Grauviņš, apdarē Jūrīgās smaltību, kur dirģēs profesors Kārlis Jūris. Emīls Mērgājums, Bārnītes slavināšana, dirģē Kaira Molvere, profesora Jāņa Zīņa klase, un Erika Ešenbalde, apdarināta latviešu tautas dziesmas, seši maz bundzinieki. Dirģē Linda Logina, profesors Aizas Liesnīs. Ko par saviem profesoriem saka studentiem? Jānis Zirnis. Divas būtiskas lietas. Pats pirmais dirģēšanas pasniedzējs manā dzīvē, no kur esmu daudz iegūst, gan dirģēšanas pasniedzējs un darbojumu. Otrais – cilvēks, sirsnība, patiesība, draudzība, mīlestība. Manā skatījumā cilvēks, kurš ir mūzika, cilvēks un vīdes cilvēks. Pret to visu vienmēr attiecas ar smaidu un pozitīvismu, kas vienmēr staro no šī cilvēka, Jāņa Zirņa, tā par sapasniedzēs ar kāju mūzika. Līga par savu profesoru ar virzību. Savu diriģēšanas pasniedzēju uzskata par ērtību, ļoti zinošu un spilgu personu, kur ar savu deksmi un radošu bagātinājusi mani zināšanas un pilnveidojusi mani personu. Jā, mēs vienas ir kaut kur.
Tas tika apspriests un jāaizdara referents bija jā.
testēties. Kā to Ivanovu līniju par to biokoncentru. Kas tur nedēr, kas tur nav, kur tur daži galīgi nedēr. Un tas smiltetīmā radījās, kamēr Jāna Ivanovu sāpī. Biedrs Ivanovs iet pa citu ceļu. Ivanovs pielēc kājās un gāja uz durvīm un piesāca sliedzi. Jā, Jānis Ivanovs iet pa savu ceļu. Un jums nav nekā pārēšanas. Jūs redzēsiet, šeit ir skaidrs, vairāk jau no mūsu, ir mans kalniņš, trūcis kuinieks, lūkšana. Diriģēm Natāļa Zamišļaja, profesora arī Vakvara klasa. Pie klavierēm konsekmēs ar dzīvi vīdzu. Jāņa Ivanova vokalīze gaibotni dirģente Anna Jevokēviča, profesors Ivārdu Pļāstās. Pēteris Papītis, Broņislava Martuževa, Inna Morija, dirģents Jānis Almanis, profesori Jāņa Līdabēra klasa. Valsts Pūce, Viljām Šekspīrs, Sonets numur 12, solistes Nietz Kaņepe, dirģente Zāna Tāluma, profesors Airis Piecīnas klasa. Natāļa par savu profesoru Arvīdu Plakteni. Mans pedagogs ir visbrīnišķīgākais cilvēks. Godīgs, cilvēcīgs, emocionāls, labestīgs, sirsnīgs, bet ļoti prasīgs un neatlaidīgs mācību procesā. Ko Anna ir raksta par savu profesoru Sigvardu Kļavu? Profesors Sigvards Kļavu man iemācīja nebaidīties meklēt savu unikālo muzikālo redzējumu, un to realizē, ja tev urda spēcīga iekšējā pārliecība. Jānis Almanis par savu profesoru Jānu Līdenbergu. Vienmēr precīzi, vienmēr tieši savā darbā šefīši skrien. Rokas augšā muti ciet, tā šīs lietas kopā. Lai nav jūta, lai nav smagi, šefīši palīdzīgi rokas sniedz, lai daudz gadu, lai daudz darbu, konģenē, lai netrūks rāk. Veselību dos un mūzikas vēlot Jānis. Zāna Tāluma par savu profesoru ar virsumu. Ārkārtīgi gudra un intuģena. Mēs būt skarba un kritiska, bet ne bez pamata. Pa šiem gadiem esmu guvusi ļoti daudz galvenokārt neko nedarīt diskusiju, bet gan iedzināties, izprast un iemīlēt mūziku.
Tā ir īstenība par savu profesoru.